Par hokeju runājot, jā, arī laikam it kā nu varētu šķist, ka jā, tur pēdējās sekundēs nekas tur nenotiek, bet nu, Edži, tevi vairāk piemēru, vai ne? Nu, ir daudz, jā. Ir tiešām daudz. Varbūt ne tieši tā kā līdz ar zvanu, jā, kā basketbolā ļoti bieži notiek, ka tur efektīvi trīnīti metu no savu laukuma puses līdz ar zvanu iekšā. Nu, es nezinu, nu, pozitīvās kaut kādas. Pozitīvās, protams. Pozitīvās, protams. Pozitīvās, nu, pozitīvās, nezinu, nu, tā tāda, kas visvairāk atmiņā, tā ir tā viena no pēdējām spēlēm sporta pilī, protams. Jā, nav pēdējā minūtē, bet pēdējās 4,5 minūtēs no 1-4 izraut uzvaru 5-4. Nu, laikam tas bija tāds... Un tur bija tā spēle, kur tevi laikam uzmāja. Tu nesāki spēli, pareizi? Nē, nē, es izgāju, no otrās trešdienas. Pret ko tā bija? Sergeja Naumo vietā, jā? Pret Baltkrieviju. Tā ir tā. Leģendāra spēle, jā. Leģendārā kā, droši vien, vai teikt tā? Nu, viena noteikti, ja tā ņem hokeju, nu. Tad spēles beigas Minskā pret Baltkrieviju atkal. Atkal, jā. Daugaviņš gūst vārtus un tiesnes saskata tur milimetru, kad viņa slida ir uz kaut kādas tur līnijas. Nu, tur bija sviestains. 14. Gads, ja? Jā, nu, mēs iesitam tos vārtus, mēs ejam tālāk Baltkrievu. Nē, tiesnes, kurš nereiz vien Latvijai bija ļoti labvēlīgs. Draugs pēdiņās. Tas mūs, principā, izmet ārā no turnīra ar to gājienu. Mm-hmm. Tur Kaspars Daugaviņš, laikam, es neatceros, ko viņš tur sašķēdīja, kas tur ģērbtuvēs. Ar kaut kas pēc tam vēl notika? Vai... Nē, nu, zin kā, nu, tu uz tās līnijas stāvi un, nu, reāli, es atceros. Es stāvi vienkārši skatījos to tiesnesi. Es viņu gribēju ar skatienu nogalināt. Vai tur, nu, tu nebija vienīgais. Es zinu, ka es uz to spēli biju klātienā. Un tā iekšā viss vārās un liekas, nu, aiziet Moškuna nūju tā, nu, no visas spēka ievilkt. Nu, Daugavu, tur, man liekas, nebija tālu no tā. Nu, pēc tam kaut kā tu tā nomierinies un saproti, nu, ko tas dos? Nu, nekas jau nenotiks vairāk. Tikai sev pa muļķi pataisīs, karjera beigsies, tur, nu, tur vēl kaut kas. Nu, sāc reāli domāt galvu un, protams, ka tu tā nedari. Un paldies Dievam, ka tā nedari. Nu, protams. Nu, tas bija tāds, nu, īstenībā tas, laikam, bija viens no sāpīgākajiem vispār karjeras laikā, kur tev pēdējā minūtē neieskait tādus vārdus, kur reāli bija vārdi jāskaita. Kas notika ģērbtuvē pēc Baltkrievijas spēles, kur uzvarēja ar 5-4? Ģērbtuvē vai pēc tam? Tur bija baigais festivāls. Tur bija šampānietis jau gāja pa gaisu, jau, un vai ir Vīķi Freibergi nāca un runāja runas un visi fočēja. Tauts dejas dejot, jā? nu, tauts dejas, man liekas, viņi nepaspēja uzdejot, jo tur sākās ballīt uzreiz jau tajā pašā ģērbtuvē. Bet tur bija pēc tam nedēļnieks pēc tam, vai ne? Nē, man jau no rīta bija Čehijā, jābūt atpakaļ darbā, un tā jau lielākai daļai, jo visi jau tajā laikā spēlēja ārzemēs, spēles svētdien, pirmdienā tev jābūt atpakaļ savā klubā. Neviens nenokavēja lidmašīnas vai autobusu? Es esmu vienreiz nokavējis ballītes lidmašīnu, bet tas bija citā turnīrā un cita sakarā. Lidmašīnas jau parasti nekavēja, saprot, tāpēc, ka tu varēji autobusu labi nokavēt viņus. Bet lidmašīna jau nekavēja, jo tu vienkārši negulēji līdz tā lidmašīna. Tu jau zināji, tu ir štrāpījis uz to. Nu. Man sanāca nokavēt vienreiz, jā, bet nu, nav stāsts par to. To kādā citā reizē. Jā, kādā citā reizē varbūt Sočos man iemet pie 0-0, 7 sekundes līdz beigām Šveic. Aha. Atceries? Jā, nē, atceros, kurš gads? Soči. Soči? Pirmā spēle Šveica, mēs 0-0 spēlējām. Jā, pareizi, līdzīga spēle. Un piespēle nāk no stūra. Jā. Es tā kā pielieku izsist ārā. Atlec. Žoram pujācam pa pakaļ un vārtos. Un stablo 7 sekundes. Bļā viens. Nav variantu vairāk atspēlēt. Jā. Nu tā, bet pa pēdējām sekundēm, nu, zini, kur tas sāls ir overtaimā. Mm-hmm. Un ir sevišķi, ka tu spēlē, nu, iespējams pēdējo spēle sezonā un iet overtimes. Un tu tur cīnies, ņemies, tur, zin kā, tu nedomā par to, ka tūlīt var sezonu beigties. Atceros, tu Rīgas Dinamo otrajā sezonā, laikam, pret MVD mēs spēlējām. Ka mēs pirmajā kārtā skāju izsitām ārā un es tur salauzu kāju pēc tam. Un Pruseks noģība tur Maskavā spēlējot un tam man nācās spēlēt ar plaisu kājā. Un nekustīgs es tur stāvēju, kaut kā mēs tur divas spēles vinējām, kaut kā tur, nu, tā Balašihā tā iet, tā kaut kāds jau arī tur kaut kāds trešais overtimes vai kaut kas tāds.
Tur bija gari, jā. Tur bija gari sērija, jā. Un, zin kā, un tu spēlē, ras iekrīt kaut kāds, ot, 2-1 izgājums, tenkš, gols. Gads beidzās. Zin kā, nu? No, jā. Un tur ir tas baigais moments, tie play-offs, tās tie overtime, sevišķi, ja tās ir pēdējās izšķirošās spēles. Mm. Un tas ir tā baigi, nu, tur tu tā vairāk izjūti. Mm. Nu, vēl viens spilgts gadījums, man liekas, 15. gadu čempionāts, kur arī spēle pret Franciju, atceries, jā? Jā, un jūs esat vairākumā, vai ne? Jūs esat vairākumā tajā brīdī, ja nemaldos. Nē, man liekas, ka vienādos sastāvos, bet mums bija ripa tajā zonā. Jā, ripa tajā zonā, jā. Nu, Kristaps Sotnieks izdomāja, kad kāpēc 2-2, nu uztaisam 3-2. Tur no zilās viņš uzmet, jā. Jā. Nu pamet ripiņu stūrī, tur viss spēle beigsies, jā, jā. Tur kaut kāds 11 sekundes kaut kas tāds palicis. Jā, Kristaps izdomāja, kad viņš grib uzmest pa vārtiem, nu protams, jebkurā citā situācijā tas būtu OK un pareizi, bet nu ne situācijā, kad mums 2-2 der un paliek 10 sekundes līdz beigām, viņš trāp pa kājām un tīrs izgājiens 1-0, nu 1-1. Nu tad es paspēju padomāt daudz ko, kamēr viņš tās 3 sekundes slidoja pāri laukumam. Jo tur bija tas gadījums tāds, ja Francija iemet, tad būtībā tas mums nedara. Neizšķirts vēl toreiz derēja, vai ne? Neizšķirts derēja, ja tas nedarēja, tad mēs braucam lejā. Kas tev tur noteikti tajā galviņā? To 3 sekundes laikā tu tur atceries jaunību, bērnības laikus? Vai nē, tu tur... es biju izdomājis, kad es nekustēšos. Aha. Jo, nu kā, nu, bulīti ir tā, principā, pacietība, kurš iztur lielāku pauzi. Viņš māna mani, un tad vai nu es izturu, un nenorēģēju, tad, kad viņam vairāk nav kur likties. Mm-hmm. Vai nu viņš man izmāna un apspēlē mani. Un es biju izdomājis, es biju sapratis to, ka galvenais, lai es pats nekļūdos. Mm-hmm. Lai es neizdaru kaut ko pārgalvīgu, kur tur uz pirmās kustības es noticu, tur op, un viņš tur kaut kā viegli man iesit. Es biju izdomājis pa to laiku, kamēr viņš slidoja, ka es nekustēšos. Nedarīšu neko, lai viņš dara tas, kas viņam jādara, un tad es mēģināšu vienkārši noķert. Un es, nu, un Džeks laikam arī apjuka, jo nu, viņš apjuka, jo viņš varēja izdarīt visu, jo viņiem 2-2 nederēja. Nu, derēja daļēji, viņiem bija jāvinē pēc tam pendelēs. Jā. A mums derēja arī tur tā arī izbeidzās pendelēs. Tur tā arī izbeidzās, beigās viņa rīnā. Nu, viņš būtu iesicis visu, viņi paliek mēs ārā. Protams. Un cilvēks, es domāju, kurš viņa... noturēja Latviju būtībā A grupā. Un es domāju, kad arī viņš apjuka. No tā, ka viņam ir tāda iespēja pēdējās sekundēs, jo Džeks izgāja un principā kaut ko ras un hop, un man iemet vēderā. Mm-hmm. Nu es neko neizdarīju principā. Kā tu izdarīji? Viss pareizi. Jā, noķēri, jā. Bet redzi, bet tu jau izdarīji to, ka viņš slidots, teica, tu nekustēsies. Nu jā, es saprotu. Bet jaunāks vai mazāk pieredzējušāks? Pēc tam bija bulīšām. Zin kā, tie franči man tur kaut kā aizķēra. Es tur slidoju gar viņu beņķi, viņi man tur kaut ko zin, tur pateic, kaut ko, un es viņiem pagriezu, es saku, bļāviens, jūs brauksiet uz B grupu. Un pats uzvilkos, un jau man pazaudēja koncentrāciju. No, vai, ne? Uzvilkos, viņi man tiešām, nu, viņi panāca to, viņi man izcita ārā no sliedēm. Jā, noteikti arī tas, ka man emocionāli jau bija viss jau vakars beidzies, jo pēc tā vēl noķertā un ka mēs dabūjām visu to. Padarīt. Divi mēs vairāk izkrist nevaram, noteikti arī kaut kur galvā jau, nu, viss, paldies Dievam. Darbs ir izdarīts. Kas klausies tajā brīdī noteikti, tu tur tās rociņas vicini, tur noteikti, ka tu saki ar kaut ko, soči tur ar pieslido, ko tu viņam saki tur? Nu, tur nepietiks pīkstuļi. Jā? Nē. Skaidrs. Labāk, nevajag. Bet es nepabeidzu par to Džeku, pēc tam bulīšu jāmet. Yeah. Tas pats Džeks, kas iemet man vēderā, viņš man izģērba tā, ka es gandrīz bez slidām paliku. No. Tad, kad jau viņš nu, apzināti gāja mest viens uz viens bulīt, nu, viņi visi trīs man izčukarēja. Visi trīs, man liekas, viņi iemet. Pēc tam Zembergs rakstīja, ka speciāli, ka tas ir scenārijs. Kā vispār kaut ko tādu var izdarīt? Bet nu tā arī izskatījās, ja godīgi. Nu, tur būtībā jūs nospēlēt neizšķirti, tas dar jums, un pēc tam franču uzvar, tas dar savukārt atkal viņiem. Nu, labi, tu tici tam, ka tā var notikt? Īsti nē. Īsti, no, protams, come on. Bet tā bija.